Tāds jauns festivāls Riga Fashion Mood pirms 8 gadiem pārsauca pasauli, vismaz Latvijas modes pasauli, un modes svētki šogad norisināsies, kā jau teikts, gluži netradicionālā vietā. Lūkoties lidojošo modi, devās žurnāliste Anete Lesīte. Spilves lidostas ēka ar savu padomju laiku apbružāto estētiku pievelk un pievilks tos, kam patīk aizgājušo laiku šarms un iespēju to uztvert ar distanci un ironiju. Arī modes festivāla Riga Fashion Mood veidotājiem patīk atklāt jaunas vietas ārpus pilsētas centra. No Riga Fashion Mood mēs sakam, ka mēs esam kaut kas vairāk nevis mode apģērba izpratnē. Mēs modi tveram plašāk, modi kā aktualitāte, vietas aktualitāte, mūzikas aktualitāte, stila aktualitāte. Stilu un emociju dažādības te netrūks. Šodien un rīt jaunie un jau pieredzējušie modes mākslinieki rādīs visatšķirīgākās tendences modes dizainā un savu interpretāciju par tērpiem. Piemēram, zīmola Recycled LV veidotāja Ingrīda Zābera turpina neierastā veidā izmantot lietotu apģērbu. Ļoti daudz ir lietotas žaketes, kas ir no ļoti labiem vilnas audumiem, ar ļoti skaistām burvīgām krāšņām atlas odarēm. Un tas man ļoti iedvesmoja. Viņas vienkārši tiek mestas ārā. Un tad man liekas, ka tas ir ļoti labs izēja materiāls. Un tā, es tur mēģināju dažādas veidus, kā to var pielāgot sievietes ķermenim. Katrai sievietei jābūt savai kleitai, kurā viņa izskatītos neatvairām. Svarīgi, lai sieviete nebaidās pārtept un sev piemērot dažādus tēlus, jo tā ir interesantāk dzīvot. Bet ko caur tērpiem cenšas atklāt jaunais modes dizaineris Arvils Linde, viens no modes dizaineru konkursa finalistiem un 5 pretendentiem uz galveno balvu, iespēja par 1000 eiro rūpnieciski izstrādāt un realizēt savu kolekciju, kā arī izglītoties uzņēmumu vadīšanā modes biznesā. Vieglums, evolūcija, kolekcijas, ko es taisu, nekur baigi tālus neaizēju, un tā arī, kas, teiksim, man pašam patīk. Tas arī ir kaut kādā mērā, man liekas, variants, kā, teiksim, tā nenošaut greizi. Ja gribat zināt, kas jauns modē, brauciet šurp uz Spilves lidostu. Kontrasti un bagātība garantēti. Anete Lesīte, Zigur Ceicāns, Latvijas televīzija.